Grupa Da Gamba gatavojas jaunās programmas Ludvig van Ramštein koncertūrē Latvijā, un viņi ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ludvig van Ramštein. Jā, tas jauns komponists. Jā. No Vācijas. Beethovens. Ludvig van Ramštein, jauns komponists. Pilnīgi jauns. Pilnīgi jauns tāds, jā, komponists. Savienojums. Jā. Kas tas ir? Mums bija tā, ka mēs domājām, ko mēs darīsim šogad, jo pagājušajā gadā mums bija ļoti interesanta tūra ar Vivaldi. Es domāju, ka mēs iesim tālāk, un mēs sapratām, ka mēs gribam atrast līdzīgi domājušus mūziķus, bet dažādos laikmetos. Un mēs atradām. Ramštein? Tas ir Beethovens un Ramštein. Jā. Kas, tā ļoti kas līdzīgi, ir tā kopīgā noc viņiem? Viņi katrs savā tātad, gadsimtā šokēja savu mūziku pasauli. Vai viņi tā labi integrējās viens ar otru? Sākumā likās, ka tā ideja tik trāka, ka tas vienkārši nenotiks. Bet tā ideja bija trāka, un mēs vienkārši mēģinājām un sapratām ar katru nākamo skaneri, kad līdz tā ir labākā doma, ko mēs esam... Jā, vai ne? Līdz beigās, tur cita apmainījās lomās. Ludvig van Beethovens kļuva par Ramštein, un Ramšteins kļuva par Beethovenu. Jā, mēs viņiem tā kā ļāvām pamainīties. Lomas, 3. novembris koncertzāle Palladium, un jūs arī pa visu Latviju, ja? Jā, turpat, kur pagājušajā gadā Gors. Jelgava, Ventspils, Liepāja. Tur, kur labi skan. Tur, kur labās zāles. Jā. Viss ir jau labi skan. Vai... Visur mēs nevaram aizbraukt. Vai šī vasara, jums arī ir bijusi virkni pasākumu festivālu, vai šī vasara noslēdzās ar tādu attelpu, vai Ludvigs un Ramšteins nozīmē to, ka jūs visi sevi tādu atvaļinājumu nav bijuši? Muguras jāslapjas. Tālāk. Mums bija noķēja pašā pēdējā paša, līdz septembrim, teiksim, bija pēdējā nedēļa, bet īstenībā mēs visu vasaru rakstījām jaunu albumu. Un kad ar šādu pašu nosaukumu, Ludvig van Ramštein, viņš nāks ārā oktobra sākumā. Oktobra sākumā. Tulīt, jā. Un būs arī šorīt kāds Ludvig van Ramštein paraugu demonstrējums? Mēs mēģināsim paraugt demonstrējumu veikt. Būs tāda akustiskā versija, jo esam šogad skanējums būs tāds jau lielāks. Plašāks. Un tāpēc, kad tas prasa, šie te mākslinieki prasa, lai skaņa ir tāda huša. Un to mēs arī darīsim. Šodien mēs nospēlēsim tādu akustisku versiju. Bet kas ir svarīgi, 3. novembrī es iesaku cilvēkiem tā kā laicīgāk iegādāties biļetes, jo viņš ļoti strauji. Beidzās un arī paliks dārgāks, tā kā. Līdz 24. Es jau tā atvainojos. Mēs pārst pirms intervijām pieskam par biļetēm Eriks runāt, jo mēs tikai par mācu. Ok, es atvainojos. Bet ja jūs labi spēlēsiet, tad mēs neapvainosim. Labi, sorry. Laižam. Jā. Te pamainīsies lomā. Mums ar Amsteinu Beethovenu.